grāmatai nedzīvo tā, lai tevis būtu žēl. Jā. Tas ir pārfrāzēts neesi upuris. Jeb grāmatas pamatā ir Kārtmana 3 stūris. Tās ir interesantas smadzeņu spēles, man patīk teikt. Kur mēs apzināti vai neapzināti uzņemamies kādas lomas dzīvē. Kas ir pats interesantākais, viņam ļoti daudz dziednieki, terapeiti vēl ļoti cīnās ar šo upuru mindsetu, jeb upuru lomu, aizmirstot, kad ir arī vēl viena loma glābējs. Protams, vēl vajātājs vēl, bet glābēja loma ir tāda īpaša, jo patiesībā glābšana ir vardarbība ļoti bieži. Un no glābēja līdz upurim ir viens mirklis. Un tā grāmatā ir pārsvarā aprakstīts tieši šīs lomas, kā viņas tiek izspēlētas, liekot aizdomāties cilvēkam, vai tiešām, kad viņš dara labu, ir patiešām labi, un kā arī skaidro, kāpēc darot labu, mēs otra dzīvē paliekam kā pats ļaunākais un sliktākais tēls. Tas, protams, viss tiek pārlūkots caur iekšējo bērnu. Tie, kas tā lasījuši Jungu vai vispār gājuši iekšējā bērna terapiju, noteikti atradīs kaut ko pazīstamu sev. Bet apakšā, pētot, vispār rakstot grāmatu, bija daudz interesantas lietas apakšā, bet viens no maniem secinājumiem ir tāds, ka nav lielas atšķirības starp mācītāju un psihoterapeitu. Tieši tāpēc arī grāmatas pirmā nodaļa ir dvēseļu grēksūdze, kas ir principā aicinājums aizdomāties tieši par to, jo pat grāmata viņa tā kā ir terapeita sarunas ar kādu, tādi īsi fragmentiņi, kur patiesībā ļoti daudz cilvēku apakšā. Es domāju, ka tie cilvēki, kas man ir sastapuši dzīvē, katrs var atrast apakšā sevi kaut kur. Ir arī daudzi atpazīstami cilvēki, nofigurē, piemēram, Skaidrīta Lasmane, kur bija man filozofijas pasniedzēja Rolands Ķārve, ekonomikas pasniedzējs Ivaščuks. Tur, pieņemsim, viena no tām lietām, ko es gribu, kas ir tāda kā provokācija domāt, ko tu gribi. Tādas maziņas dzīves ainiņas, kuras parādās kā spogulis. Kā arī, protams, manu sarunas biedru pārdzīvojumi un piedzīvojumi un arī viņu cilvēku, ko viņi sastopa dzīvē. Tā kā iespējams, ka cilvēks, kurš pat no malas atradīs kaut ko ļoti, ļoti pazīstamu. Un pati grāmata ir konstruēta tā, lai cilvēks varētu noklausīties tā kā svešas sarunas un kā mazs bērns atrast kaut ko priekš sevis. Jo tas ir arī interesanti, ka tagad saņemot atsauksmes par grāmatu, ir cilvēki, kas saka, tā ir kā Bībele un pārlas jau 3. reizi, ja šobrīd jau 4. vai 5. Gan arī cilvēki, kas saka, ka es daudz ko nesaprotu, kas ir pilnībā normāli. Un šī iemesla dēļ ļoti daudz cilvēki, saņemot šo grāmatu, uzreiz saka, tā nav priekš visiem. Bet tajā pašā laikā katrs var atrast kaut ko priekš sevis. Par cilvēkiem, kur nesaprot kaut ko, tur arī ir skaidrojums par dīvainajām realitātes spēlēm, ko izspēlē mūsu smadzenes. Tas ir iemesls, kāpēc ir iekšā dziesmu nosaukumu vārdi, kā arī nelielās skaidrojums. Tiesa, piemēram, atsevišķu dziesmu bez krievu valodas vai bez angļu valodas zināšanām būtu grūti izprast. Piemēram, krievu dziesmā Abjūs, kur dzied par abjūzu, apakšā ir Kārtmana 3 stūris. Un principā, ja tu neesi izbaudījis visas tās lomas, tā kā uz savas ādas, daļa dziesmas teksta tu pat īsti neizproti, bet viņš liekas kaut kas ļoti, ļoti pazīstams, kaut kas tā kā, bet viņu tā kā saprast tu nevari. Tā kā tā. Otrā daļa, tas bija pats sākums, jo arī par tām lomām, ko mēs spēlējam, mans bērnības sapnis bija izdot grāmatu. Man bija vairāk mēģinājumi,
nesekmīgi, un tad nu beidzot nolēmu pieķerties tam, un es izveidoju tā kā sienu ar atziņām. Un tad es iepazinos ar vienu sievieti, kur saka, principā tas jau ir viss izdarīts. Puriņš, es nemaldos, jā. Un tad es visu to principā likvidēju un sāku pārtaisīt grāmatu, jo idejiski es jau baigi neko jaunu nerunāju. Vienīgais tas, kad grāmatas procesā es apvienoju vairākas lietas, kā ar mani trīstūri, iekšējo bērnu, un, ja es pareizi atceros, fantoma vai fantoma teorija, kas principā stāsta par lomām, ko mēs uzņemamies dzīves teātrī. Piemēram, mana loma, es gribu izdot grāmatu, tā ir mana griba, un es viņu izpildu caur lomu rakstnieks. Kad es nospēlēju savu tā kā lomu, tad es tā kā gribu bērnu, spēlēju lomu tēvs. Un tagad bērns aiziet savā dzīvē, šī loma beidzās. Tas pats, pieņemsim, gribu daudz naudas, spēlēju lomu uzņēmējs. Kad esmu piepildījis savu sapni, tad viss. Interesants, pieņemsim, ir Valds Dalbiņš, jo viņš kaut kur savā Facebook postā vairākas reizes teica, ka, principā viņš savu lomu miljonārs un augšā lejā ir atspēlējies ļoti daudz reizes. Un tas man, pieņemsim, lasot viņa postu, man lika aizdomāties, vai dažreiz mēs neaizspēlējamies savās lomās. Bet tas, protams, visam ir apakšā vispār, vai cilvēks spēj nodefinēt, ko viņš grib sasniegt dzīvē. Un tad bieži, ja mēs nevaram nodefinēt to, ko mēs gribam, mēs aizspēlējamies kaut kādos svešos dzīves teātros un ļoti daudz sevis tērējam, lai paliktu tajos teātros, kaut ko pierādītu kādam, bet vienīgais cilvēks, kam kaut kas ir jāpierādēs, tu pats. Un tad mēs ļoti bieži aizmirstam sevi. Jo pieņemsim, viena no tām tā kā tēzēm, kas apakšā grāmatā ir, lai iepazītu vispār kādu citu, tev sākumā jāpazīst sevi. Ja tu nepazīsti sevi, tu visu laiku staigā ar ilūzijām par citiem, kādi viņi varētu būt, vai kādi viņi ir, un tajā pašā laikā baidies noskaidrot, viņi jau īsti sevi nepazīsti. Un tad tā nākamā tēma, kas ir ļoti aprakstīta no šī, ir tie paši narcisi, psihopāti, empāti. Kur pētot visus šos jautājumus, jo tam es veltīju aptuveni 2 gadus savas dzīves, pētot, kas ir narcisisms un uzplījoties ar daudziem jautājumiem dažādiem cilvēkiem, arī tā skatā psihologiem, terapeitiem, kas dažreiz rezumējās ar to, kad man nobloķēja viņi. Tad es sapratu, es tā pieņemu, jo atbildes un otras puses nebija, kad viņi paši īsti nevar izskaidrot to, un tad jā, ir definīcijās, ka tās definīcijas viņiem pašiem mainās ik pa laiciņam, tad es sapratu to, ka tur kaut kas nav kārtībā, un piedāvājumi ir tik daudz cilvēku, kas staigā, tieši izējot no vardarbīgām attiecībām, kas staigā pa dzīvi, ārpās tas ir psihopāts, ārpās tas ir narcis, tas ir tur tāds, un šitāds, un viss ir slikti. Tad tā īsti nav. Katram ir narcisiskās lietas. Un tad šī grāmata kā bišķiņ mēģina arī skaidrot to. Un tad jautājums ir vispār par to, kā vispār, kāpēc cilvēki iet no tām pašām terapijām, vai kāpēc pievēršās reliģijām, vai visu pārējo. Tad vienīgais iemesls, kāpēc cilvēki iet uz terapiju, ir paškontrola. Iegūt paškontroli par savu dzīvi, par savām bailēm, par savām emocijām, un tieši to piedāvā visas tās daudzās terapiju veidi, kas ir mūsdienās pieejami. Un tieši to pašu piedāvā reliģijas, un tieši to pašu pirms tam piedāvāja filozofijas skolas, jeb sektas, kas pēc tam pārvērtās reliģijās. Bet tam visam ir apakšā interesants stāsts, bet lielākā daļa cilvēki par to neaizdomājās. Turpin dzīvot savā tādā arī par narcisiem man bija interesanta saruna viena, kur mēs pieņemsim, kas ir narcis, ar grandiozā narcisa izpausmēm. Tad narcis ārpēc, viņi ir emocionālās, tur šūpolēs, tur tādi, un to saka parasti cilvēks, kurš saka, nē, ar mani viss kārtībā, es neesmu narcis, un pats dzīvo savās tur, tagad man ir depresija, tagad man ir labi, tagad man ir depresija, tagad man ir labi. tad saliekot paņemsim šos, es pasaku, esmu narcis, un dzīvoju, kā es gribu, un man ir viss kārtībā, un tajā pašā laikā cilvēku, kuru es biedēju, kurš uzskata, ka viņam nekā tāda nav,
viņš turpina dzīvot savā ilūzijā. Bet, jā, un tad tālākais ir atkal Kārtmana 3 stūris. Man taču nav nevienam jāskaidro, kas kā, un nav jājaucās citu dzīvēs, lai viņi dara, ko viņi grib. Bet šis ir tā kā mēģinājums arī saglabāt jebkuru cilvēku, kas ir manā dzīvē parādījies. Un šis ir vairāk kā mākslas darbs. Nevis kā grāmata, ko tiesībā visiem ir mākslas darbs. Un tad tā galvenā būtība šim mākslas darbam ir provocēt domāt. Kā tur ir vienā nodaļā sarunās ar mani cilvēku, diez vai būs demence. Jā. Un grāmata. Trešā daļa ir dzeja, jā. Šeit ir interesants stāsts, jo sākumā es rakstot grāmatas taisīju ļoti daudz provokācijas. Ļoti daudz cilvēku izslēdz no savas dzīves man, tāpēc. Bet tas bija jautri vērot, jo arī, pieņemsim, par tiem pašām dzejas lietām ir uzskats, ka cilvēks tādā veidā dalās savā iekšējā pasaulē, savos pārdzīvojumos. Tad šeit nē. Es runāju ar ļoti daudz cilvēkiem grāmatas tapšanas procesā un ļoti daudziem vardarbības upuriem. Un šeit ļoti bieži atspoguļojās tieši viņu dzīves stāsts, viņa pieredze, kā es to sasaistu kopā ar to pašu Kārtmana 3 stūri vai iekšējo bērnu. Un tas stāsts ir vairāk par viņiem nekā par mani. Bet jā, daudziem es domāju, ka es esmu traks psihopāts, kurš vai upuris vai vēl kaut kas tam līdzīgs. Bet tā nav. Šīs lomas es noteikti negribu vairāk spēlēt, un man ir tādas tā kā lietas, lai nenonāktu šajās interesējās attiecībās, tā kā paškontrolas jautājumu sev, kad es iepazīstos ar kādu cilvēku, piemēram, es uzdodu, kāds ir komunikācijas mērķis un ko viņš grib no manis un kādu lomu viņš šobrīd spēlē un kādu viņš grib, lai es izspēlēju. Un tad jautājums, vai man tas apmierina vai nē. Un tad dzeja. Protams, arī, kad dzeju, es dzeju rakstu ar zemtekstiem. Un, ja tas ir kādam konkrētam cilvēkam veltīts, tad tur apakšā ir parasti zemteksts kaut kāds arī iekļaus tā kā viņam, jo, ja es nemaldos, Kārlis Gustavs Jungs, viena no terapijas veidiem ir dzejas rakstīšana. Aptuveni, tad šis ir līdzīgs, bet pats dzeju rakstu jau no 3. klases. Tā kā tā. Katrā ziņā šo grāmatu nerakstīju, lai viņai piekristu, jo vairāk ir pretargumenti, lūdzu uz priekšu, jo līdzīgi kā ar dzeju, pieņemsim, 19. gadsimtā, kad cilvēks vārdā Puškins, teiksim, tā dzeju monetizēja, jo agrāk tie tiešām bija iekšējā pārdzīvojumi, Puškins ir pirmais, principā, kas viņu monetizēja šo visu pasākumu. Tad tās pārsvarā bija diskusijas, kas tur bija domāts. Viena savācās vienā pusē, otrā pusē, un vienkārši notika battles. Nē, tur bija domāts tā. Un tajā momentā, pieņemsim, dzejas grāmatas krājās ar putekļiem. Pie tā, manuprāt, ir paši dzejnieki vainīgi, diezgan daudz. Dzīvojot savās lomās, kur viņiem visi kā ir labi, bet tajā pašā laikā rezultāts ir grāmatas līdz putekļos. Tad jautājums arī priekš, kam tu raksti to. Protams, ja tev ir visi labi, tu raksti priekš sevis, bet tajā pašā laikā, ja tu esi sabiedrībā, tad tomēr gribi kaut ko tā kā nonest. Principā tā ir provokācija. Tā ir provokācija gan psihologiem, gan terapeitiem, gan vienkārši cilvēkiem. Un esmu ļoti pārliecināts, ka ļoti lielai cilvēku daļai šī grāmata nepatiks. Bet tajā pašā laikā ir pēc atsauksmēm, kas lasījuši, visi pārsvarā saka, kad ir tīri ok. Bet arī, pieņemsim, ja kāds kautrējās kaut ko tagad, kas nepatīk, es aicinātu nekautrēties, jo tieši kas nepatīk, tas jau ir vislabākais. Bet ja tā ir konstruktīvā kritika, jo konstruktīvā kritika tas ir ieteikumi, tā kā jautājumi, jo varbūt tās es pats kaut ko vēl neesmu aizdomājies, kaut ko neesmu sapratis, un tas mani tā kā pilnveido arī. Tieši tāpēc man tas ir vērtīgi. Un pat grāmata drīz tulkosies angļu valodā, krievu valodā, bet tā būs pavisam cita grāmata, jo šeit ir tieši vairāk aprakstīta Latvijas sabiedrība, jo, piemēram, daudz ceļojot pa pasauli, esmu novērojis to, ka katrai sabiedrībai ir tādas tā kā lielās psihotraumas. Manuprāt, pat varētu veikt tā, ka, kā ar
juridiskās personas, jeb uzņēmumi var veidot savu sociālo, to psiholoģisko tēlu vai profilu, tieši tāpat var ar valstīm veidot. Un tad viens no maniem secinājumiem, ka diezgan daudz ir iekšā tieši kara gadi, pēckara gadi, kas ir principā tāds izdzīvošanas jautājums un dzīvošanas jautājums vispār kā dzīvot. Un tam apakšā ir pamats. Un, ja es vēršos pie angļu auditorijas, angļu mēlē runājošiem, kas pretēji bijuši pārsvarā ekspansijas veikuši un dzīvojuši cita reiķina, tad viņiem tieši tas ir, pieņemsim, vairāk glābēja mindsets, jo viņi jau pārsvarā iet palīdzēt kādam atbrīvot no kaut kā, tas, tie paši angļi, pieņemsim, Indiju pakļauj, Āfriku pakļauj, un uz tā reiķina dzīvo bagāti un sev iestāsta, ka viņiem ir viss kārtībā, un tas pats, pieņemsim, ar Krievijas impēriju. Savukārt, mums kā pakļautājai tautai ir savādāk, mēs tad vairāk no šī upura pozīcijas. Un tad dzīvojam ļoti bieži, bet ir ļoti daudz ir jau teiksim tā, pamainījies. Pirms nākamā mūsu paudze, kas ir aprakstījis daudz par vecāku un bērnu attiecībām. Daudz, kas jau ir mainījies, jo jaunieši domā pavisam savādāk, un tas bišķiņ biedē vecākus, ārprāts, kā viņi tagad dzīvos. Viņiem pasauli jau savādāk nekā mēs dzīvojam. Un tad šis arī viens ir tas, ka bērni patiesībā audzina mūs, nevis mēs bērnus. Un tur ir daudz tādas filozofiskas pārdomas tieši par to, kā tad būtu labāk un kā būtu pareizāk. Bet vēl viena tāda no galvenajām tēzēm būtu tāda, ko es centos ielikt zemtekstos, kad ja visi ir savas dzīves karaļi, visi ir līdzvērtīgās pozīcijās, visi dzīvo labi. Jo tāds valdnieks, man patīk, valodā ir ieslēptas ļoti daudz lietas. Valdnieks ir valdīšanas nieks, tas nozīmē niecības patiesībā kalpoja citiem, jeb kā tautas kalps, nevis politiķis. Tas pats zinātnieks, zināšannieks, tā ir apziņa, ka es neko nezinu, tas man ļauj vēl vākt to informāciju. Savukārt, ja zinātnieks ir ego apspiests, tad viņš uzskata, es visu zinu, man neko nevajag, bet tikai tāpēc, ka viņu biedē šī apziņa, ka ļoti liels mākonis vēl apkārt, ko viņš nezinās un nekad neizpētīs. Jo tas ir tāds niršana nekurienē. Un tas biedē patiesībā. Jā, un kā pieņemsim, tas pats Kārlis Gustavs Jungs ir teicis, ka dzīves lielākais uzdevums ir tikt ar bailēm galā. Un arī par šo ir arī grāmatā iekšā ļoti daudz par bailēm. Patiesībā, jā, tur pāris lapas pusēs ir ļoti daudz dažādas tēmas, kas ir tieši tāpēc ir atsevišķi cilvēki, kur viņi pārlasa vēl un vēl. Jā, ir šeit arī personīgās lietas, ir daudz. Jo arī tas, ko, pieņemsim, kā vēl viena lieta, ko es centos ielikt, ja pārstāv, kāpēc cilvēki raksta romānus un izmanto pseidonīmus un vēl visu kaut ko tam līdzīgu, tad tas ir tā kā, tas neesmu es, kas esmu izdarījis sliktu. Man nav problēma pateikt, esmu sliktu izdarījis. Arī grāmatā figurē man besī tikai labie cilvēki, jo tie parasti ir cilvēki ar narcistiskus personības traucējumu, kur vienkārši grib dzīvot savā labajā ilūzijā un veidot savu labo tēlu visiem pārējiem, pasargi Dievs, kāds padomās kaut ko sliktu par mani. Tad šeit man nav problēmas, un šo grāmatu tieši tā kā caur sevi centos tā kā visu pastāstīt tā kā ir. Tāpat krāpšana vai kāpēc izdarīt to, kāpēc es to, jo esmu nācies ļoti dziļi sevī. Ja kādam citam tas var noderēt saprast kādu otru, jo pārsvarā jau tās bailes rodās, tāpēc, ka mēs nespējam kaut ko izskaidrot, tas liekas biedējoši un tā. Vēl, protams, ir bailes, ko mēs dabūnam no citiem. Viņam vecākiem nedara tā, bet tas ir tikai tāpēc, ka vecāks baidās pazaudēt kontroli. Viņš vienkārši baidās pazaudēt to bērnu, kas ir saprotami, bet šajā gadījumā viss ir par kontroli. Un, kas ir interesanti, pieņemsim tā pati upura loma, pieņemsim tiem cilvēkiem, kuri ir visu laiku upurīgi, visi man nodara pāri, visi citi ir vainīgi, visi citi tikai aiz zelta gabaliņš, tad tā ir parasti manipulatīvā kontrola. Jeb šis stāvoklis ir izdevīgs, tāpēc, ka viņš saņem šo žēlumu no visiem pārējiem, tieši tāpēc arī nedzīvo tā, lai tev būtu žēl, jo viena no lietām, kas ir
atšķirības starp veselīgu psihi un neveselīgu, tas, ok, esmu sūdos, man kāds nodarīs pāri, ko es darīšu tālāk, kā es tikšu ārā. Un tad ir ok, lai es tiktu ārā, man ir vajadzīgs tas, un es eju un daru. Un tas ir pilnībā normāli, ja tāds cilvēks vēršās palīdzēt. Visi forši, bet ja tas ir visu laiku konstanti, tad tāds paškontrolas jautājums, vai gadījumā šī loma cilvēkam nav izdevīga. Un to pašu izmanto arī krāpnieki, jo, pieņemsim, tās vēstules, kas nāk uz Facebooku, tas principā ir apzināti jau ieviešana Karpmana trīsstūrī. Pieņemsim, ārprāts man tur es mirstu nost, man tur vajag palīdzēt, vai es iekļuvu avārijā. Tā ir provokācija uz glābēju mindsetu. Un no glābēju mindseta profesionāls manipulators var ievest pāris klišiem upurī un dabūt to, ko viņam vajag. Tās ir manipulācijas. Protams, par manipulācijām arī daudz ir rakstīts šeit, bet šeit ir tieši vairāk par attiecību manipulācijām, kādas mēs pielietojam attiecībās, lai dabūtu savu kaut ko. Bet ja es rakstītu vēl tā kā turpinājumu grāmatā, tad es vairāk apstītos, kā tas tiek, kā to apspēlē krāpnieki. Jo arī lasot grāmatu, rakstot grāmatu, man bija situācijas tādas, kad tie paši krāpnieki ar mani sazinās, un viņi sāk spēlēt savas lomas, un es vienkārši tā kā, no manis grib tur šo glābēju mindsetu, tad es tā negribu viņu spēlēt, un es sāku spēlēt ar kaut kādu bērnu lomu, kurš grib vienkārši dalīties, man ir pieņemsim tur ābols, grib es tev iedošu ābolu, vai arī bezdarbnieka lomu, kad man bija ļoti ilga saruna ar krāpniekiem, kur es tā kā, bet es tā kā kredīti negribu ņemt, bet es gribu darbu. Es varu pie jums strādāt, kas man ir vajadzīgs, lai pie jums strādāt. Mums kaut kāds 2 stundas nopsēplējam. Tur diezgan smieklīgi. Tur viens latviešu šais no draugiem vēl vērkā, kā viņi sauc, viņš dara līdzīgas lietas. Tas ir diezgan jautri. Bet tas viss ir arī par tām lomām un principā par Karpmana trīsstūri. Ja manipulātājs cenšas novest upuru stāvoklī kādu, lai dabūtu no viņa kaut ko, bet kā manipulācija viņš var pielietot glābēja vai vajātāja. Es esmu arī pieņemsim par to pašu vajātāja mindsetu, kas ir izvairīgajām piesaistēm. Ir klupšanas akmens, ka viņas baidās būt emocionāli atvērts parasti, un viņas bēg projām no attiecībām, un otram cilvēkam viņas neapzināti provocē šo vajātāju mindsetu, jo viņš grib saprast, kas ar viņu notiek, kāpēc no viņa aiziet. Tas otrs cilvēks savās bailēs pat nespēja izrunāt, nespēja pateikt, ka tā ir viņa problēma vēl kaut ko, un tas arī tiek apskatīts šeit, pieņemsim, kur es stāstu par vienu no savām pirmajām attiecībām, kad es, principā, šī iemesla dēļ aizbēgu projām. Un tagad vienkārši, kad es pats to esmu izbaudījis no citiem cilvēkiem, tad es saprotu, ka kādu psiholoģisku efektu es principā esmu atstājis otram cilvēkam, to esmu izdarījis neapzināti. Bet manipulātori to dara apzināti, profesionāli. Viņi ar to pelna naudu. Tā varētu teikt, pelna. Tā kā tā. Es esmu vainīgs. Savu atbildību attiecībās daļo vienmēr 2. Un tā nav man atbildība par otrā, vai kāpēc kaut kas notika, bet par to, ko esmu vainīgs, par to es uzņemos atbildību. Un manās rokās ir neatkārtot šo cilpu, tieši tāpēc, ka es viņu esmu izpratis, kāpēc tā notika, bet ļoti daudz cilvēki turpina dzīvot savās ilūzijās, vienkārši cenšos saprast savu pasauli, vai, teiksim tā, beigt projām no šīs saprašanas, kāpēc viņi dara kaut ko tā vai ne tā, jo ideiski, šeit ir daudz, pieņemsim, par smadzeņu spēlēm, arī kā funkcionē smadzenes, tas arī ļoti daudz interesanti mehānismi, bet pats interesantākais, ka šeit apakšā figurē ir mūsu mācīšanās mehānisms, kā mēs iemācāmies kaut ko vispār. Un es zinu tikai 2 veidus, ja kāds zina vairāk, lūdzu, varat man pastāstīt, bet es zinu tikai 2 veidus. Viens ir kopēšanas mehānisms, ko mēs mācāmies, pieņemsim runāt, mēs atkārtojam, klausāmies vecākos un mēģinam tā kā vārdus, virknējumus, lai nodot kaut kādu informāciju kādam. Un vai to pašu, pieņemsim, pagatavot ēst, bērns mācās būt pieaudzis, kopējot vecākus. Tāpēc šeit ir akmens vecāku dārziņā ļoti bieži. Otrs mehānisms spēlējoties, jeb rotaļa. Es domāju, ka Jungs, pieņemsim, ļoti daudz ir par šo iekšējo bērnu,
Jo tas ir tā kā terapeitiski, tu spēlējoties tā kā iepazīsti sevi un izmaini savu domāšanas veidu vai savu teiksim, tā to programmiņu, ko tagad mūsdienās ļoti daudz tā kā noņem programmas, tad šī ir tā programma. Apakšā, protams, ir NLP, neirolingvistiskā programmēšana, kad mēs ar vārdiem programmējam kādu, raganas teiktu lāsti un vēl viss kaut kas tam līdzīgs. Pieņemsim, esi tu tāds, un tad cilvēks, ja tu pakaļ gribi būt tāds, viņš jau domā par to, un viņš tā kā sevi ieprogrammē, un tad pēc tam jautājums, kā to noņemt nost, un tad ir cilvēki pie dziedniekiem vai tām pašām baltajām raganām, kas ir, tāds, principā arī lomas, ko cilvēki izspēlē savā dzīvē, lai principā būtu labi, vai vēl kaut ko tam līdzīgu. Jā. Es nogāju par kopēšanas mehānismu. Un tad, jā, tas ir labs veids, kā mēs dzīvojam dažādās realitātēs. Par to mācīšanos, pieņemsim, ir vecāks un ir bērns. Viņš kopē vecāku. Vecāks, protams, ir atbildīgs par bērnu, viņš grib visu to labāko bērnam, viņš tur strādā 3 darbos, viņš atnāk pārguris mājās, un bērns, ko redz, dīvaini rekvizītu. Jo vecāks ir piekusis, un viņa realitātē viņš dara visu priekš bērnu, viņš ir tas labais cilvēks. Bet bērns, ko redz, viņa vajadzības netiek apmierinātas, emocionālās vajadzības, jo viņam arī diena ir gājusi, un viņš grib laiku pavadīt ar vecākiem kopā, bet tas nav iespējams. Un viņam rodās iekšēji dusma, bet neapzināti viņš vēl kopē vecāku. Un tā, kad viņš pieaug, viņš izvēlās tieši tādu pašu uzvedības modeli pret saviem bērniem. Vai nu sevi novad līdz tālākajam kliņķim, un tad ir kā ir. Tas, starp citu, ir viens no sarkaniem karogiem, ja partnerim ir iekšēja dusma uz vecākiem. Tas nozīmē, ka visticamākais, kad sājāt attiecībās kopā, tu būsi viens no tiem vecākiem, uz kā tā dusma pēc tam izpaudīsies. Un tas ir stāsts atkal par vardarbīgām attiecībām un atkal nonākšanu kārtman 3 tur. Un vēl ir ļoti daudz vardarbības formas. Ja es pieņemsim, man bērnībā bija diezgan smags periods, sanāk no 1. klases līdz 6. klasē, kur bija viena liela vardarbība. Un pieņemsim, ejot cauri tiem posmiem, kas sakārtoties savest sevi kārtībā, tad es izlēmu, ka es nebūšu fiziski vardarbīgs. Tas nenozīmē, ka es nestīšu, ja man sidīs, bet es darīšu visu iespējamo, lai izvairītos no šādiem konfliktiem. Bet man nebija neviens, kas paskaidrotu, kas ir emocionālā vardarbība. Un tad man bija ļoti liels pārsteigums, ka principā man otrā laulība parādīja, ka esmu pasīvi agresīvs. Un vienīgā lieta ir principā tāda, ka es nespēju izrunāt, kā es jūtos. Un tās ir manas bailes, kāpēc es nespēju izrunāt. Uzvēsot šīs bailes, es tagad varu brīvi runāt. Starp citu, tas arī ir interesanti lieta, jo šajā grāmatā ir nofigurē viena sieviete, kuru ir uzveikusi heroīna atkarību. Un no viņas tādu kā dāvanu saņēma mācību tajā mirklī, ka tu vari brīvi par to izstāstīt kādam, tu esi to uzveicis. Ja tu to nevari izstāstīt, tas ir vēl joprojām kaut kur dziļi ego sevi slēpt to. Un par šo ir interesants stāsts, jo tur mēs tā kā atnāc ciemos, viens cilvēks, tā kā jaunas attiecības, un tā sieviete kā grib iepazīstināt, un viņš ienāk iekšā, viņš saka, ne problēmas, principā, kas un kā, viņš uzreiz nekautrētos atbild uz jautājumu tieši, kad es biju azartspēļā atkarīgs. Visiem pārējiem viņš aiziet projām, vispār jāatbrauc, viņš tur azartspēļu atkarīgs, kur viņi pinās iekšā, bet tajā momentā, kad cilvēks spēj to atzīt, ir tieši pretējais efekts, ka viņš ir to ticis galā, jo tas ir tā kā, man tad nekā tāda vairāk nebūs, jo es tur negribu atgriezties aptuveni tā. Tas cilvēks, kurš to nespēja pateikt, tur ir vēl arī, kāpēc cilvēki tā saka, pieņemsim tie paši anonīmi alkoholiķi, vēl kaut ko tam līdzīgi, kas dalās savā pieredzē, viņi vienkārši, es uzveicu, pieņemsim, mēs ar atkarībām, arī par atkarībām šeit ir daudz, kad cīnāmies ar savām atkarībām, mēs ejam tādiem tā kā posmiņiem cauri, un tad tā pieredze ir ļoti vērtīga, un kā tu vari pateikt, ka tev ir tāda pieredze daloties, un stāstot par to atklāt un droši, es izdarīju to tā un tā, varbūt tās tev nodara, bet tikpat labi tas var nenoderēt, bet man tas sanāca tā.
Un tad tā otra cilvēka izvēle. Protams, šeit ir, pieņemsim, baigais risks, ko, manuprāt, tie paši terapeiti saskarās, ka tu iedod tās tā kā instrumentus, ar kuriem tu pats esi ticis galā. Ja tu, protams, esi ticis galā tu pats, nevis izmācījies kaut ko, neesi atvērs pats tās durvis, un uz otru vienkārši liec savus rāmjus virsū, nu, kad, ne, man liekas, ka tu esi tāds, un tad, principā, psihologs cenšas otram iestāstīt to, ko viņš ir lasījis, tā kā, jo viņš tik neko nezina. Vai rekomendācija sanāca tā un tā kā izvest kopā, jeb veikt tādu tā kā iniciācijas procesu. Iniciācijas process arī ir interesants, nu, jo tas ir principā tas, kad viens no veidiem, kā mēs varam kaut ko, teiksim, tā paši apliecināties, ir, piemēram, tā pati skola. Mēs izējam tādus tā kā rituāliņus, kuru galā rezultātā mēs saņemam diplomu. Patiesībā, kas tas ir diploms? Vienkārši papīrīts, kur kāds ir pateicis, ka tu esi tam izgājis cauri, tu esi tā kā spējīgs dot kaut ko tālāk. Šities, starp citu, kam tas bija, bet pašiem psihoterapeitiem vai psihologiem jautājums, kāpēc viņi izvēlās tādu profesiju. Vai tas nav tas pats glābēja mindsets? Un kas ir vēl interesanti, kas, piemēram, daudziem upuriem, kas ir pēc vardarbības, kas gājuši pēc terapeitiem, vēl esmu runājis, tad ir tāds jautājums, vai gadījumā šis pats glābējs vai, teiksim, tāpēc abusers vai neslēpjās tajā pašā terapeita krēslā. Jo, ja tu esi psihopāts un tev ir vajadzīgi upuri, kur viņus dabūt ir ērtāk. Vienkārši paši nāk čupām pie tevis. Tā kā tā, bet tas ir vairāk tādi retoriski jautājumi. Tas pats vēl kas grāmatu rakstot, vēl kas bija tas kults sevi mīlēt. Un tas man arī bija paradoxāli, jo sevi mīlēt principā nozīmē būt egoistam. Un visi par savu mīlēt, kā mācīt savu mīlēt, tas principā jau iemīlēt sevi. Tas ir narcis. Mīl sevi. Līdz pašam dziļumiem, visas savas nepilnības, beznosacījuma mīlestībā sevi mīlēt. Bet tas nozīmē, ka tu esi egoists. Un tu liec sev pirmajā vietā. Bet vienīgā atšķirība starp, lai netraucētu citiem, respektīvi neizmantotu citus, ja būtu līdzvērtīgās pozīcijās divas karaļiem, tad man tāds viens no secinājumiem, bet tas, man liekas, nav grāmatā, tad veselīgs ego ir egoists bez egocentrisma. Ja mēs skatāmies pēc modernās vīrišķības, tas ir valdnieks, kurš kalpo citiem, viņš jūtās pietiekami spēcīgs, lai celtu citus augšā.